Es domāju, ka šis ļoti bīstams lietas notiek. Mēs redzam, ka Latvijas tā normatīvā vide nekādi nepasargā no tā, ka viens oligarhs atnāk un nopērk visas avīzes krievu valodā, piemēram. Kādreiz smējās, ka oligarhu komplekts ir avīzes, futbola klubs un es nezinu, kaut kāda šprotu fabrika vai kaut kas tam līdzīgs. Ja? Tad šeit tie iemesli, kāpēc tiek nopirktas visas šīs avīzes, grūti pateikt. Iespējams, tas ir mazs pakalpojums Kremlim draudzīgiem spēkiem šeit pat Latvijā. Jo nekāds bizness, kā mēs zinām, tur īsti nav no šīm te avīzēm. To, ka šo avīžu tā retorika man ar vienu vairāk atgādina trimdas avīzes. Saprotiet, piemēram, tā kā es savulaik es aizbraucu uz Ameriku un pirmo reizi tā paskatījos nopietnāk avīzes Laiks, kas ir tā lielākā vienmēr bijusi latviešu avīze. Un tas, kas man tur izbrīnīja, kad, ja lasīju to avīzi, tad tur visā Amerikā latvieši vien dzīvo. Jo to, kas notiek Amerikā, tas bija tādās vairāk kā mazās, tur galvenais bija latviešu lietas. Un es domāju, ka tas raksturo arī tās Krievu avīzes lielā mērā. Jo, ja tu nokoncentrējies uz Krievu lietām, kā to savu centrālo stāstu, un viss, kas Latvijā notiek, tiek vērtēts no tā viedokļa, tu kļūst ar vien vairāk, tev piemetas ar vien vairāk tāda trimdas mentalitāte.